Es esmu Mārtiņš Sesks, autosportists, un es piedalos pasaules junioru čempionāta autorallijā. Kā tas notiek? Welcome to Portugal, round two of the 2021 FIA Junior WRC Championship. After a dramatic weekend, Martiņš Sesks, together with co-driver Renars Francis, wins the rally and takes the lead ahead of Sami Pajari. Now WRC will go to Italy and then on to Kenya, while Junior WRC rejoins the championship 10 weeks later in Estonia. Just three rallies remain to find out who will be crowned the 2021 Junior WRC champion and claim the grand prize of a brand new M-Sport Ford Fiesta Rally 2 car or the all-new M-Sport Poland Ford Fiesta Rally 3. Either way, both prizes would be a massive career boost to one of these talented youngsters. Our championship leader will be first on the road, then Evans, Newville, Tanak, Katsuta, Robin Perez, Sordo... Tagad ir Kenijā, VRC posms ir vienkārši tā, ka saldot tiem posmiem, ko tā Eiropā notiek. Tā, ka kaut pilnīgi cita pasaule. Vakar vienkārši, kas divas mašīnas nostrīk ātru posmā, kas liekas pilnīgi nereāli ir priekš rallī. Pa kontinentam es gribētu, man liekas, ka katrā kaut ko uzbraukt. Tāda Āfrika varētu būt nereāli krūta. Es īstenībā esmu diezgan slinks fans, nu ja tā. Tagad ir tāda brīvāka diena, tad es paskatos, bet tā baigi. Baigi nē, es notiek, ka es gribētu vairāk skatīties. Es man personīgi baigi grūti skatīties, ja es pats nebraucu. Viņš tāds besīts uznāk, kad citi brauc un es ne. Tāpēc varbūt es baigi neskatos. Es domāju, ja tu forši noķer feeling, tad mēs varam pielāgoties šitai konkurē. Braukšanas treniņa rallijā, tāpat kā vispār kā pats rallijs, ir izvēlēkas vajadzīgs tādas trīs pamatlietas. Ir vajadzīgs ceļš būs gadījumā un drošības apsvērumu dēļ speciāli noslēgts ātruma posms. Tad tev vajag mašīnu, ar ko braukt tur. Un tad ir vajadzīgs stūrmans, jo mēs mašīnā esam divi. Jau sākot to visu apgreidot, tad ir stenogramma, ir mehāniķi, ir speciāli sagatavot automašīnu un vispārējais. Klausies, paraksties par šito teni. Kad jūs par visu atbildat, jā? Jā, no sērijas, jā. Un kad par šito teni posmu no starta līdz sērijas parkam baigi nevajadzētu sirdi iepasildīt. Ok. Vispārējais easy peasy, un mežā tur saimnieks pretī mājās šauja dzīvnieks baida trenkā, prom, ik pa laikam būs šāviens zinam, tā kā no tā nesabīsties. Ok. Vispārējais čili, eksmīgi divi, kā vajag, čau. Davai. Tā treniņu īstenībā pat saskaņošana ir tas diezgan laikietilbīgs process. Sākas viss ar to, ka ir tas ceļš, ko mēs to atrodam. Tad mēs tam vajadzīgi dažādas atļaujas. Gan no pašvaldības, kur tas ceļš atrodas. Ja ceļa īpašnieks nav pašvaldība, tad ir jāatrod ceļa īpašnieks, un ar ceļa īpašnieku šis te viss jāsaskaņo. Tad mēs tālāk dodamies pie Autosporta federācijas, kur mēs saņemam šo te sportisko atļauju, lai mēs varētu rīkot šos te treniņus. Tad jau tālāk, protams, ir visi šie te drošības apsvērumi, tiesneši cilvēki, kas stāv katrā krustojumā, katrā, teiksim, tā nedaudz bīstamajā vietā, pēc tam visas gan rācijas saziņas, gan vispārējais, lai varētu veiksmīgi gan mēs trenēties, gan arī, ja ir kāds iedzīvotājs, kuram
par šo ceļu ir kaut kādā brīdī jādodas, lai mēs varam to visu salāgot un visas puses ir apmierināts. Treniņu ceļus, kā mēs izvēlamies, tas ir pakārtots tam, kādām sacensībām mēs gatavojamies, lai maksimāli sagatavotos tam gaidāmajiem raujam, gaidāmajām sacensībām, lai maksimāli pielāgotu gan mašīnas regulēšanu, gan mēs paši sev pielāgotu šim gaidāmajiem ceļam un pārbaudījumiem. Neatceros, ka pēdējo reizi dzīvēs testiem jauns riepas bijuši. Vai vispār ir bijuši? Moši kaut kas ir. Tā varētu teikt, ka tā vērtība varbūt ne tikai mašīnai, bet tam visam kopējam projektam tik nozīmīgi, ka jā, ka tajā pašā brīdī, kamēr es tā kā steidzos pakaļ saviem mērķiem, tajā pašā brīdī man ir diezgan liela šī te piekabē, gan budžeta, gan visas projekta vērtības. Un tas mans uzdevums ir atrast šo te balansu starp fantastisku rezultātu un drošu finišu. Tā, forši atkal uzvilku kombinzonu. Sanāk mēnesi kopš Portugāles rallī nav pa lielam braukts. Jā, tagad jāskatās, kā viss notiksies un cik labi varēšu atkal atgūt to formu. Tāda pauzīte uzreiz nav viegli, bet tāda cerība, ka tā pauzīte ir iedevusi tādu jaunu elpu braukšanai. Ko vajadzētu būt, ka viss ir baigi normāli šodien. Labais pietējais. 1 loģiski saprotams, kad tās uzturēšanas pat izmaksas pat ir nesalīdzināmas ar to, cik daudz ir jāiegulda tas darbs, lai tā mašīna visu laiku darbotos, lai mašīna būtu principā tādā top līmenī, lai ar mašīnu mēs varam braukt gan treniņus, gan arī Eiropas čempionātu un tā tālāk. Un
Labi, paldies jums liels. Jā, paldies. Mēs pat nepacējām izkāpēt, jo bija. Protams, bez domu mazumu krasnu jopcēt. Nu, jā, jā. Paldies. Līdz sezīnē. Dā, čā. Šobrīd esam tagad pēc treniņiem atbraukuši uz, uz garažu. Un tagad jau principā, man liekas, kad ir pagājusi cik kāds stundu 20 no, no avārijas, tad pītās jau pēc 15 minūtēm mašīna būs, būs iekšā uz pacēlājumu. Sāksim visu jaukt, meklēsim detaļas. It kā ir arī mūsu Ford rūpnīcas komanda Liepājā. Tad ir arī liels arī, ka visu varēsim izdarīt, jo šodien otrdiena pulkstens 3. Un ceturtdien ap kādiem laikam 10-11 mums ir tehniskā komisija, kur ir jābūt visam, visam pilnīgi gatavam. Tā kā tagad būs laika atskaita un sāksim, sāksim strādāt. Šito varētu izlocīt teorētiski. Viņu varētu izskiet. Es domāju, ka uzlikt atpakaļ radiātors un dabūt to mašīnu pēc dzīves. Tagad pagaidām saliksim visu tādā pagaidu versijā. Mēģināsim iedarbināt dzinēju. Paskatīsimies dzinēju darbību, vai nav traucēt. Jo no labi, ka dzinējs ātri ir apstājies, viņš nav nodzesējies. Turbīni ir dabūjuši kaut kādu ļoti lielu karstumu. Un tāpat viss pārējais dzinējs arī. Paik daudz sādi šitādas situācijas nav bijuši. Nav tās par šādu. Nu jā, šodien ir trešdiena, ir, ir nākošā diena, pirms vakardienas tā mūsu kreš. Kur mašīna iegūja ļoti daudz bojājumus. Bija garš vakars un ilga nakts. Mašīna tika sakopta, viss tika salikts atpakaļ. Ļoti daudz rezerves daļas tika nomainītas uz jaunām. Nu, turbo spīd it kā ir tie 2000. Tā kā viņš ir. It kā viss ir okei. Okay. Keizī, Sozī, aptieci. Viss ir, viss kā jābūt. Kopumā, kad mēs viņu ieraudzījām, tai kokos likās tad, nu, ļoti slikti. Bet nu, izārdot šeit garažā, noņemot visas bojātās detaļas, konstatējām, ka tie svarīgākie mezgļi ir palikuši veseli, un ka to mašīnu var, varam ātri tā kā salabot. Principā, jā, viss, viss ir gatavs. Izbraucām testa aplu, viss, viss notiek, viss iet, viss, viss ir labi. Rallijs jaukā! Rallijs ir palikts! Rallijs ir palikts! Rallijs ir palikts! Mājas sacīksts ir noteikti nozīmīgs ar to, ka tad parādās tas, no, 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 no kurienes tu esi un kas tu esi. Vismaz manas klases braucēji, viņi brauc uz, uz, uz šeien, zinot to, ka okay, es viņu šeit gaidīšu, kas būs šeit vietējies. Un savu teritoriju jāizstāv ir. Good evening and welcome to the press conference for round 2 of this year's European Rally Championship, Rally LIEPĀJA 2021, and we're on the beach. We'll pass you on to basically the local hero, Mārtiņš, homegrown hero, hometown. How good is it to be kind of back rallying in your hometown? Well, in one hand, it's really nice to be here to welcome all of you here. But on the other hand, well, I have never done my home rally like I wanted, because all the time there's some small mistakes or some things that I have done, so the result wasn't hasn't been always the best one. So I think it's time to change it now. Can you give me and these two a little bit of insight of what we're kind of expecting weather-wise? Could we have a little bit of rain right at the end of the qualifying stage? Actually, I don't really know. I haven't seen the forecast, so I think maybe the guys know. Playing his cards close to his chest there, isn't he?
izdevās nobraukt tos 40-45 km un nav tā, ka nav braukts un nav sajusts un arī atradām vietu, uz ko koncentrēties, lai braukt precīzi un ātri. Nu, mums, ka tā avārija, līdz mēs redzēsim, cik viņi būs atstājusi iespēju. Un tad jau būs pirmā informācija, kas tad īsti notiek mašīnā, galvā, regulējumiem un tā tālāk. Divīs tramplīnā met bremzē, 40 lapēs 4 mīnus uz asfaltu, 400. Greisais 6. Likās, ka pats bija tā kā jau braucot šurp un pārrunājot, tad pats bija tā kā varbūt ir jau pieredze šitādās situācijās un kad iestājies bija tāds miers un pašam likās jau, kad ka varēs sākt braukt un sākt sajust auto un darīt tas, kas jādara. Šobrīd bija tāda drošajā zonā, lai nebūtu nekādu problēmu. Tad tas temps bija, tiemžēl, višķi pa zemu un ar to nepietiks. Tā kā sevi ir jāpārlauz, lai varētu cīnīties par pirmo vietu. Kreisais 4 mīnus mazvēls, 50, labais 6 plus mazvēls tramplīnā. 3. Labais 1 uz 20, kreiso 2 mazvēls turē. Labo 5, 30, kreisais 3, 10, labais 3. Labo 2 negries, 40. Kreisais 2 izturē, 40, kreisais 2 uz 20, kreiso 2 plus X. 100. Tieši, tikai novērīt.